Vai eirozonai ir nākotne? Situācija eirozonā uzlabojas. Krīzes mākto valstu finansiālā situācija kļūst labāka. To apliecina kredītreitingu aģentūra vērtējums. Pērnā gada beigās samazinājās bažas par Grieķijas maksāt nespēju. Kredītreitingu aģentūras to novērtēja, paaugstinot Grieķijas reitingus. Optimistisks noskaņojums finanšu tirgos nav tikai par Grieķiju. Investori aizvien vairāk sāk uzticēties eirozonai kopumā, jo valstis rūpējas viena par otru. Tāpēc samazinās procentu likmes arī vissmagāk skartajām valstīm. Vēl viena svarīga pazīme eirozonas nākotnē ir tekošā konta deficīts. Tas nozīmē valstī ienākošās un no valsts izejošās naudas attiecību. Eirozonas valstis strādā efektīvāk un atgūst konkurētspēju, tāpēc šī attiecība aizvien uzlabojas. Lēmumi, kas pieņemti, lai stiprinātu krīzē nonākušās valstis, iedarbojas. Tas ir labas ziņas Latvijas ekonomikai un plānam pievienoties eirozonai.